Otrā mūze, kam ir tā, es īsti. No 20. Nodaļa. Un 12. Pāntiņš. Tie ir baušļi, ko Dievs ir, ko Mozes, ko Dievs deva Mozam, ne? Un te ir teikts, ka mums ir godiniet savu tēvu un savu māti, lai tu ilgi dzīvoti tanī zemē, ko tas kungs tavs Dievs tev dod. Mēs ik viens gribam, ka teikt dzīvot šo pilnvērtīgu dzīvi, pilnu dzīvi, ne? Un viņš saka, godājiet savu tēvu un savu māti, ne? Un tas ir ļoti svarīgi, ka mūsu dzīvēs, ka mēs to daram un godinam šos vecāks, ka mēs ka teikt, cienam. Ne? Un kas tad ir šīs te cienīt, godāt, vai ne? Tas ir tāds, ka tu kaut ko, ka tev kaut kas tas ir, nu, ka teikt, svarīgs tavā dzīvē, ka tu viņu, tu par to domā, vai ne? Un tāpat tās mūs ikviens, mēs ikviens dodam cieņu, nu, pieņemsim, nu, tur prezidentam, vai nu, tur mēram, vai ne? Davadās Dievs gribam, lai mēs iekšējiem, mums arī ir šī te cieņa pret vecākiem. Un Dievs kaut ko apsola. Tā ka mēs to turam savās dzīvēs, ne? Tad tas mums arī svētība. Tas arī mums nes svētība mūsu dzīvēs. Tāpēc tas ļoti viens no tiem baušiem, ko Dievs deva Mozam, viņš teica, godājiet savus tēvus, savus vecākus. Un tas ikvienam nesīs savu katru dzīvē atnāks šī svētība caur to. Un tāpēc Dievs arī māca to, ka mēs ikviens ieņemam šos rakstus un ticam. Jo Dievs raksta šo apsolījumus, viņš ir teicis, ja tu godās savus tēvus un vecākus, ja tu cienīsi savu māti, ja tu cienīsi vēl cilvēku, tad Dievs ir tas, kas tev svēt, viņš ir tas, kas palīdz. Un to es arī kā tevi aicinu, man šodien tevi aicinu arī kvienu, sagatavot savā dzīvē šo īpašo upuru, ko tu gribi nest arī Dievam. Un upurs ir tas, ka tāpat tās, kad Dievs ielicis mūsos šo vārdu, lai šis vārds pilnveidoties, viņš būtu dzīvs mūsos. Ne? Tad Dievs grib, lai mēs viņam, ka teikt, viņu atnes nesam šos upurs, lai viņš mūsos darboties, ne? Lai viņš būtu dzīvs mūsos. Ne? Tad Dievs grib, lai mēs viņu pielūdzam. Un kādā veidā mēs varam pielūgt, ne? Ka mēs Dievam pienesam šīs desmitoties un šos upurs. Un caur to arī atverās šie debes logi, caur ko Dievs var sveitīt tik vienu namu. Un tāpēc Dievu vārds arī viņš iedos šos vārdus, šos baušus mums, ne, kas mums ir jāttura. Ne. Un tad tālāk ir teiks, tev nebūs nokaut, tev nebūs tur laulība pār, tev nebūs zāk, tev nebūs dot nepaties liecību pret savu to. Un tā tālāk Dievs kaut ko saku. Ne. Tāpēc Dievs arī viņš ir devis šo vārdu, viņš saka, nezemojieties, nevien citu priekšā nekalpojiet citiem dieviem. Jo Dievs ir žēlastības, un viņš dod šo svētību tūkstošu augumā tie, kas meklē to kungu. Es īsumā saku, caur tu var pats parlasīt 20. Šo nodaļu, ne? Dievs dod šos apsolījumus. Viņš saka, tu būsi svētīts, tavs nams būs svētīts, tā ka mēs pienesam Dievam šo 10. Tiesu, šos upurs. Un Dievs ir tas, kas apsarga. Mums brīžiem liekas, kad mēs paši kaut kādā veidā, nu, tur varam tos sadas, nu, kā teikt, nu, būt sveitīt. Un es vēl vienu rakstuvietu gribu nolasīt, ko es pats pagājušajā nedēļā nu, runāju, un es pārdomāju viņu. Un tā ir Mateja evaņģēlijas 6. Nodaļa no 25. Pāntiņa. Es novēlēku vienam, ka teikt, nu, atrast Dievā šo te, nu, prieku kaut kādā lietā, ne, mēs visu nāstu uz Dievu. Un te no 25. Pāntiņa teikts, tāpēc es jums saku, nezūdieties savas dzīvības dēļ, ko ēdīsiet, ko dzersiet, ne arī savas miesas dēļ, ar ko ģērbsieties, vai dzīvība nav labāka nekā barība. Un vai miesa labāka nekā, vai miesa nav labāka nekā drēbes. Skatieties, kā uz putniem gaisa ne tie seji, ne tie pļauji, ne tie sakrāji šķūņos, un jūsu debesu tēvs tos baro, vai tad jūs neesat daudz labāki nekā viņi. Jo mēs esam, Dievu priekšā, mēs esam labāki, mēs esam īpašāki. Mēs tik viens esam īpaši, un Dievs mūs ir radījis, ne, caur vecākiem, un tāpēc Dievs arī dod šos baušus, lai mēs cienītu šos vecākus, un caur vecākiem mums arī atnāk šīs svētības. Ne. Un šīs saprašana atnāk tikai tad,
tad, kad mēs sāk lasīt šo Dievu vārdu, tad, kad mēs sāk lūgt viņam, lai Dievs mums dod šo gudrību. Un šīs svētības avot arī atverās. Ne? Jo viņš saka, kas tad, vai tad teikts, nezūdieties savas dzīvības dēļ, ko ēdīsiet, ko dzersiet, ne savas miesas dēļ, ko ģērbsieties. Ne, jo mēs brīžiem, mums ir tās domas, raizes, vairāk ir nu, par mantu, par vēl kaut kādām lietām, ko mēs savā ģimenē var savā. Un tas ir, mēs pārāk daudz aizraujamies ar šo pasauli. Bet ko viņš te tālāk saka? Kurš jūsu starpā var zūdīšu savu mūžu un pielikt kaut vienu olikti? Mēs neviens neko nevaram pielikt savu klāt ar kaut kādām zūdīšanām, ar raizēm. Bet Dievs, ko viņš te saka tālāk 33. Pantiņš, viņš te saka, bet zenieties pa priekš pēc Dieva valstības un pēc viņa taisnības, tad jums visas šīs lietas taps piemestas. Jo Dievs grib mums piemest, iedot mums dzīvē visas šīs dievišķās svētības, tā ka mēs staigājam viņā šajā priekā, šajā uzvarā Dieva pārpilnība. Un Dievs grib, lai caur viņu vārdu šis vārds piepildās, jo Dievs saka, liec visu savus zūdīšanas, visu savus kaut kādas lietas, savu nepiedošanu, liec to Dievu rokās. Ne? Lai tevi iekšā būtu šī piedošana, ka tu piedod, ka tu viņu aizmirst, vienkārši Dievs saka, ieliec to Dievu rokās. Ne? Un tad tev atnāk šis dievišķais spēks pār tevi, viņš paņem tev nostās lietas. Ne? Viņš paņem nosa, un tad, kad tu atdod to Dievam, tad Dievs arī tev atnāk ar svētību. Es zinu, ka man dzīvē bijis ir arī, nu, kā teikt, nu, darbos, tur es zinu, ka cilvēks man tur, kā teikt, nu, nozaga kravu ar kokmateriāliem mežā, un, ne? Un tu zini, kurš tas cilvēks ir, un tu it kā, nu, pēc visas informācijas, tu zini, kurš tas ir, un tev iekšē ir tāds uznāk, nu, tāds, nu, tāds, ka gribas vienkārši noķert viņu, ne, un tur viņam, nu, tur, un tas nebija maza summa, tā bija liela. Un tad beigās kaut kā Dieva vārds māc, saka, piedod. Jo Dieva vārdā ir teicis, Dievs viss pārzina. Visu. Kāpēc tas tā notiek? Ne, kaut kādās lietas. Varētu teikt, oj, Dievs, kāpēc tas manā dzīvē tā gadījās? Ne? Vai Dievs saka, mācies piedod. Mācies piedod. Un Dievs, un es to ieņēmu sevi, es piedod, un es gribu, lai tāpat tās tu Dievs svētību man darbu tālāk. Lai man ir veiks, un lai Dievs tu man svētī. Un Dievs kaut kādā veidā mēs uztrenē, lai mēs mācām iekšēji piedot. Un bija tā tie momenti, kad tu ieraudzīji to cilvēku, gribējies vienkārši saķert aiz šars un vienkārši tur viņa, kaut ko viņa izdarītu. Ne? Bet es saku piedot, aizmirst. Un Dievs tev māca kaut kādās veidās, tev iekšē, lai tavu saka, lai Dievs, jo Dievs ir tavs svētītājs. Viņš ir tas, kas svētīs, ka tev izdosies un algu visu, ko tu dari, Dievs tev svētīs. Un tas ir tas svarīgākā lieta atceries, ka Dievs ir tas, kas nevis ar tavu zūdīšanos vai tavam raizēm, tu kaut ko savā dzīvē var šo mantu, kaut kādas lietas, nu, labklājības sadabot. Ne? Ja mēs pārāk vairāk tam dzenāmies pakaļ, ne? Tad mēs aizmirstam šos dievišķos baušus, mēs vairāk skrienam šīm pasaulē, mēs šī pasaulē līdzinies, mums tur vajag arī tādu mašīnu, mums vajag to un to, man vajag jaunu leckapu, man vajag tādu mobīlo tur, kā tagad ir visādi. Un tā mēs tikai skrienam un līdzinies ap šo pasauli. Bet Dievs saka, lai tev šī zūdīšanās, nu, ka teikt, atstāt Dievu rokās, jo Dievs saka, ja tu dzīvsies pēc debesu valstības, kad tu dzīvos pēc Dievu šiem apsolījumiem, ko viņš tev apsolīja, viņš piemetīs visas šīs lietas mums klāt. Ka mums nebūs pārāk daudz jaskrentām pakaļ kaut kādām lietām, ka mēs nebūs pārāk daudz jaraizējās par darbiem, ka Dievs ir tas, kas piemetīs tev klāt, ka viņš ir tas, kas tev dos izdošanos. Un mēs zinu, ka man pašam arī bija, nu, šajā ziem bija tāda apstākļa, tāda interesanta, kad bišķies tāds laiks tāds, kad nebija ziema, tad nebija sāls, un es savos darbos nevarēju izdarīt kaut kādas lietas, un iekšā iznāk šīs raizes, zin kā, tad tur nekal nevar dabūt ārā, materiāli un tā tālāk, un beigās jau tas, ko es tā padomāju, ka tas viss tā, nu tas paietas laiks, ka es dabūjis, ka vēlns tādā veidā mums uzdzen virsū iekšai šīs raizes, lai mēs vairāk domātu par tām lietām, ka mums nav vairs laikam citām, bet beigās, kad tu paskaties, kad Dievs svētī tāpatās, kad viss izdodās tāpatās, un kad vēlns ir tas, kas nāk un piezogās mums klāt, kas grib teikt, ka mums nekas nesanāk, ka mēs esam tādu un šādu, ne? Ka mums nekas nebūs, un tā tālāk. Ne? Bet Dievs grib, lai mēs vairāk, kad nezūdamies par tām pasaulīgām lietām. Dievs zina savus laikus, ka mēs mācītāji braucām vienā vietā, Dievs tev sveitīs, nu, un ka viss tas izdosies. Ne? Mēs skatos, ka tiešām Dievs ir, ka mums vajadzīgs tikai šis Dieva vārds, lai mēs nezūdamies par tām lietām, bet lai mēs vairāk liekam Dievu rokās, meklējam dievišķo valstību. Tāpēc viņš dzenieties pa priekš pēc Dieva valstības un viņa taisnības. Tad jums viņš viss šīs lietas piemetīs klāt. Tāpēc nezūdāties nākamā rīta dēļ, jo rītdiena pat par sevi zūdīsies.
Ikvienai dienai pietiek paša savu bēdu. Tāpēc es novēlu ikvienam ielikt Dievu rokās. Nezūdies par rītdienu, nebaiļojies par rītdienu. Ieliec Dievu rokās un tic, ka Dievs ir tas, kas tevi var svētīt. Caur tavu upuru, caur tavu dzīvi. Jo upurs ir tas arī, ka mēs nākam un kalpojam viņam. Tas arī viens no lielupiem. Bet, kad tu gribi redzēt šo divišķo pārpilnību savā dzīvē, kad Dievs piemet šīs neredzamās lietas, Dievs saka, nes šo desmito tiesu, šo upuru. Lai tev nav šīs raizes, lai tev nav jādzenās tā kā pasaulē. Dievs piemetīs tās lietas klāt. Tev nav jāstrādā trījos darbos, bet Dievs piemetīs klāt, ka tu vienā darbā var izdarīt, tev izdodās labi. Tāpēc es novēlu Dievu svētī, mēs varam viens varam paņemt savu upuru. Halleluja, Tēvs. Mēs to pateicamies, Tēvs, par to upuru, Tēvs, ko Tu dod, kungs, Tēvs, ko Tu dod mūsu dzīvēs, Tēvs, ka Tu, Tēvs, saki savu vārdā, Tu dod šos apsolījumus, Tēvs, lai mēs dzenamies, Tēvs, pēc Tavas valstības, Tēvs, lai mēs dzenamies, Tēvs, pēc Tavas valstības, Tēvs, lai mēs dzenamies, Tēvs, pēc Tavas valstības un Tavas taisnības, Tēvs, un Tu saki, un Tu, Tēvs, apsoli, Tēvs, ka mēs esam labāk nekā šputni, kungs, Tēvs, ka Tu esi, mēs esam īpaši Tavi bērni, kungs, Tēvs, kurus Tu gaidi, Tēvs, kurus Tu gaidi, kungs, Tēvs, kas nāks kas pielūks tevi, kas slavēs tevi, kas zemos, kas, ka tavas durvis, Tēvs, ir vienmēr atvērtas ikvienam, Tēvs, kas sauks uz tevi, kas sauc uz tevi, kas meklē tavu tuvumu, kas dzenās, Tēvs, pēc tavas valstības. Tu, Tēvs, vienmēr atveri savas durvis tiem bērniem, Tēvs, jo mēs esam Tēvs tavi bērni, Tēvs. Mēs esam Tēvs tavi bērni, kungs, Tēvs, un mēs nākam Tēvs tavā priekšā, Tēvs. Mēs tev lūdzam, Tēvs, svētī Tēvs mūsu desmitās tiesas, mūsu upurs, Tēvs, ko mēs pienesam Tev, ko mēs pielūdzam Tevi, Tēvs, ka mēs slavējam Tevi, Tēvs, ka Tu, Tēvs, esi tas, kas atver šīs debesis, Tēvs, ka Tu esi tas, kas svētī mūsu darbu rokas, Tēvs, ka Tu svētī un apsargā mūsu ieiet un izejot, Tēvs, ka Tu svētī mūsu bērnus, Tēvs, ka Tu, Tēvs, viņus apsargā, Tēvs, ka Tu, Tēvs, mums dod mieru naktīs, kungs, Tēvs, ka Tu mūs vadi savā žēlastībā, savā mīlestībā, Tēvs, izlejies, Tēvs, izlejies, Tēvs, izlejies, Tēvs, par katru ikvienu, Tēvs, kas pienesīs uz Tavu altāru, Tēvs, šis desmitās tiesas šos upurs, Tēvs, lai katrs piedzīvo, Tēvs, Tavu divišķo klātbūtni, Tēvs, savu Tavu vārdu, kungs, Tēvs, mēs Tev lūdzam, Jēzus Kristus vārdā, pagodinies pie ikvienu, Jēzus vārdā, amen. Sidabalorabadžēja, amen.